Šobrīd atrodamies šeit pie Gruzijas parlamenta Rustaveli avēnijā, un kā redzat, man aiz muguras viss šeit šobrīd ir mierīgi. Protesta akcija vakar bija plaši apmeklēta, jā, nu grūti saskaitīt tos cilvēkus, bet nu varētu būt 10 000 skaitāms cipars. Taču par spīti lieliem skaitam kopumā akcija noritēja salīdzinoši mierīgi, aptuveni 2 stundas, un pēc tās lielākā daļa apmeklētāji mierīgi izklīda, daļa vēl uzkavējās, bija dažādas improvizētas performances un runas vēl. Bet arī tad nekādi incidenti vai provokācijas vai sadursmes ar policiju vai valdību atbalstošajām kādām grupām neveidojās. Un galu galā, jā, pusnakts cilvēki jau bija mierīgi izklīduši satiksmi arī šeit Rustaveli avēnijā jau naktī tika atjaunota. Nu, uz parlamentu, kā jūs redzat, ir pēc vakardienas protesta akcijas daži jauni grafitī parādījušies. Tā arī šeit ir ierasta prakse protestu laikā. Tātad šajos uzrakstos ir teikts ne Krievijas režīmam, brīvību un boikots rezultātiem. Tālūk arī šeit protestētāji pauduši savu attieksmi. Tik daudz par pašu protesta formu, runājot par saturu. Protestu laikā uzrunas teica Gruzijas prezidents Salome Zurabišvili, viņi arī atklāja šo protestu, pēc tam runāja virkne opozīcijas līderu. Jāsaka gan, ka runas bija jau iepriekš dzirdētie apgalvojumi, vēlēšanas ir nozaktas, pieprasam jaunas vēlēšanas, neusticamies vietējai centrālajai vēlēšanu komisijai, vēlamies, lai jaunas vēlēšanas būtu starptautiskās sabiedrības uzraudzībā. Opozīcija arī centās demonstrēt vienotību, jo līdz šim, nu, ne tik daudz Gruzijas sapnis šeit valdošā partija ir spēcīgs, cik opozīcija bija sašķelta un vāja. Tad viņi vakar šajā procesā centās demonstrēt vienotību, stāvēja skatuves, apķērušies un sadevušies rokās. Uzrunājām arī vairākus no protesta dalībniekiem, kā arī vienu no opozīcijas līderiem. Un tagad paklausīsimies, kas viņiem bija sakāms par to, kādēļ viņi ir ieradušies un kā viņi turpinās savu cīņu. Our rights Mūsu tiesības mums atņēma mūsu pašu valdība un partija Krievijas sapnis. Tieši tā, viņi ir Krievijas, nevis Gruzijas sapnis. Mēs vēlamies demokrātiju Gruzijā, un tādēļ mēs esam šeit. Gribam būt daļa no Eiropas Savienības. Godīgi sakot, esmu noguris no Krievijas idiotiskās propagandas. Gribu būt neatkarīgs, gribu dzīvot Eiropā. Tādēļ esmu šeit. Ungārijā mums ir līdzīgas problēmas ar valdību, kā šeit Gruzijā. Šķiet, nekad neesmu redzējis divus tik līdzīgus politiskos spēkus, kā Viktora Orbāna partija un Gruzijas sapnis. Protams, cilvēki neatkāpsies, viņi ir pārliecināti par savu patiesību. Protams, cīņa turpināsies, nekas nav sācies šodien, tā ir daļa no procesa. Jā, Ģirtē, mēs tikko redzējām, viens no protesta dalībniekiem pieminēja Ungāriju, un tas, ko vakar redzējām, protestētāji nebija draudzīgi brīdī, kad Gruzijas galvaspilsētā ieradās Ungārijas premjers Viktors Orbāns, nu tiesa Eiropas Savienības galvenais diplomāts Džuzeps Borels uzsvērts, ka Orbāns vizītē Gruzijā pārstāv tikai pats sevi, nevis visu Eiropas Savienību. Kāds ir tavs vērtējums, kā Orbānu un viņa vizīti uzņēma Gruzijā vietējie iedzīvotāji? Jā, protesta akcijā tajā brīdī, kad tika pieminēts, ka Ungārijas premjers ierodas Gruzijā, lai sveiktu valdošo partiju, tas, protams, tika uztverts ar uīnāšanu un svilpieniem. Ielās vietām var manīt pie oficiālām ēkām bija arī Ungārijas karogi, taču kopumā, teiksim, no opozīcijas medijos šī vizīte tikpat kā vispār netiek atspoguļota. Šis tas parādās vienīgi valdošo koalīciju, valdošo partiju atbalstošajos medijos. Tā kā kopumā, jā, īpaši uzmanība tam šeit nav pievērsta. Ja runājam vēl par turpmāko, nu kādas ir prognozes par to, kā šis viss varētu attīstīties? Vai opozīcija ir nobriedusi turpināt, aicināt cilvēkus protestēt, vai viņi ir apņēmības pilni arī tik tiešām atsaukties šim aicinājumam, un vai kaut kā tas varētu arī mainīt ne tā vēlēšanu rezultātus, bet jā, nu tiešām ieviest būtiski izmaiņas politiskajos procesos?
Jā, tas ir tas lielais jautājums šobrīd, kā tad situācija attīstīsies tālāk un kā iepriekš ironiski izteikšies Gruzijas sapņu pārstāvji arī premjeris Siraklis Kobahidze. Opozīcija jau īsti nav nekāda instrumenta, lai kaut ko šai valstī ietekmētu. Un jāatzīst, ka pa lielam viņiem ir taisnība. Opozīcija ir atteikusies no saviem mandātiem parlamentā. Tas nozīmē, ka parlaments novembra sākumā uz pirmo sēdi sanāks tikai viens partijas sastāvā, bet tas īsti arī neko netraucē. Tas ir simbolisks solis, kas savā ziņā varbūt grauj nedaudz parlamenta reputāciju, bet Gruzijas sapnis ir vairākums, aptuveni 90 balsis no 150 parlamentā. Tas viņiem ļauj pieņemt likumus, likumu grozījumus, budžetu un arī apstiprināt jaunu prezidentu, kas būs šogad vēl jādara visticamāk šeit parlamentā. Tā ka funkcionēt parlaments būs spējīgs arī bez opozīcijas klātbūtnes. Saukt tautu protestos. Nu, vakar mēs redzējām, vakar sanāca jā, 10 000 cilvēku. Vai opozīcija ir tāda autoritāte, lai vēlreiz un turpinātu šādas protestas savākt? Par to es šābos un arī uzrunāti eksperti šeit šābās, jo liela daļa no pašreizējās opozīcijas pirms 12 gadiem, pirms Gruzijas sapņa nākšanas pie varas paši bija pie varas un viņu valdīšanu šeit Gruzijā cilvēki atceras ar, teiksim, tā netām labākajām atmiņām. Tā ka tas, kas būtu nepieciešams, visticamāk ir, lai parādās kāds jauns, varbūt pat nepolitisks līderis, kāds pagaidām īsti nav pamanāms. Iespējams, ka pa tādu kā opozīcijas līderi varētu tuvākā nākotnē kļūt pašreizējā prezidenta Salome Zurabišvili, kurai decembrī beigsies termiņš un visticamāk jau Gruzijas sapņa vadītais parlaments viņu amatā nepārvēlēs. Tas vēl, uz ko uzrunātie cilvēki šeit cer, tas ir stingrs tāds rietumu atbalsts. Pagaidām gan no rietumiem esam saņēmuši Eiropas Savienības ministru šo te kopīgo nostāju, kurā viņi pauž dziļu satraukumu. Nu, dziļš satraukums no Eiropas amatpersonām, tas jau izklausās tā gandrīz vai anekdotiski. Atsevišķas rietumu valstis, kā piemēram Zviedrija un Kanāda, gan jau ir arī paziņojuši, ka iespējams pārskatīs sadarbības programmas ar Gruzijas valdību, tak tas jau varētu būt kāds reālāks solis. Tāpat cilvēki šeit cer, ka varētu būt sankcijas pret amatpersonām, kas iesaistītas balsu viltošanā, vai arī iespējams kādi ieceļošanas Eiropā pašreizējo atvieglojumu atcelšana. Vai un kā tā situācija mainīsies, nu tam ir jāturpina sekot. To arī darīsim.